2014. Gadā palielinājies ceļu fonda finansējums Madonas novadam. Tas salīdzinot ar pagājušo gadu ir audzis par 200 tūkstošiem eiro. Attiecīgi tie ir 850 tūkstoši eiro šajā gadā un 650 tūkstoši eiro pagājušajā gadā. Iepriekšējos gados faktiski vienīgais, ko varējām darīt, par ceļu fondu bija notīrīt sniegu ziemā, sagaidīt vasaru, palaist pāris reizes greideri pa lauku ceļiem un ar to finansējums beidzās. Tad šogad ir tie 200 tūkstoši eiro, par ko var izdarīt kaut ko jau vairāk. Tā kā šogad ziema nelutinās sniegu un kupenām, ceļu uzturēšanai iztērēts krietni mazāk. Ja pagājušajā ziemā pašvaldības autoceļu uzturēšanai iztērēt 300 tūkstoši eiro, tad šajā ziemā šis skaitlis ir 10-kārt mazāks. Ietaupītos līdzekļus plānots novirzīt lauku ceļu uzturēšanai. Vairāk jādomā būs par lauku ceļiem un tas pirmais, kas ir krūmu ciršana, arī pagastu pārvaldniekiem esam runājuši, ka tā ir darāmā lieta, kas ir jāizdara, ja maksimāli jānocērt krūmi, jātīra ceļš, iespēja robežās grāvi jātīra, profils jāveido, kaut kur jāpieber, cik būs finanšu iespējas. Kopumā ceļu stāvoklis Madonas novadā nav vērtējums viennozīmīgi. Pilsētā mums iet uz labo pusi, jo ir bijušie ielu projekti un rekonstruētas daudzas galvenās ielas, ja plānojam šogad to lietu beigt. Pagastos ir ļoti dažādi, ir pagasti, kur ir labā līmenī, arī lauku ceļi, kas ir ilgtermiņā uzturēti, bet ir pagasti, kur ir ļoti slikts stāvoklis, ja, kur ir vajadzīgi lieli ieguldījumi, ja, kur jādomā ilgtermiņā, kā šo lietu atrisināt. Drīzumā tiks atsākts darbs pie Rūpniecības ielas jeb Madonas apceļa rekonstrukcijas. Tā ietvaros tiek rekonstruēts 2,7 km garš autoceļa posms. Tiek rekonstruēta Rūpniecības iela jeb apceļš. Tie posmi, kuri netika realizēti iepriekšējā kārtās, un šobrīd ir izbūvēta asfalta seguma apakškārta, ietves izbūvētas ielas apgaismojums un lietas ūdens kanalizācija. Darbi vēl turpināsies šogad, tiks arī rekonstruēts Rūpniecības un Oskara Kalpaka būvā, Oskara Kalpaka ielas krustojums. Rekonstrukcijas ietvaros Oskara Kalpaka un Rūpniecības ielas krustojumā tiks izveidots rotācijas aplis. Rotācijas aplis tiek uzskatīts par vienu no labākajiem risinājumiem satiksmes negadījumu novēršanai krustojumos, kā arī gadījumā, ja satiksmes negadījums tomēr notiek, sekas būs mazākas, jo iebraucot aplī, ātrums ir jāsamazina. Šobrīd šis krustojums ir diezgan bīstams tāpēc, ka ielas krustojas šaurā leņķī un ir ierobežota krustojuma pāredzamība. Savukārt rotācijas aplis ir viens no drošākajiem vienlīmeņas neregulētajiem krustojumiem, jo ir izslēgti krustošanās konflikta punkti, līdz ar to satiksme tiks ievērojumi uzlabota šajā vietā. Kopējās projekta izmaksas ir vairāk kā 3 miljoni eiro, no kuriem 85% sedz Eiropas reģionālās attīstības fonds, 3% valsts un 12% pašvaldība. Rekonstrukciju plānots pabeigt šajā gadā.